Fotogrāfijās iemūžinātajos Latvijas atzimšanas mirkļos, kas notika no jau pirms 23 gadiem, krāslavieši meklē un atrod sevi. Stāvot Baltijas ceļā Rīgā barikāžu laikā vai esot aculieciniekam, kā sarkanbaltsarkanais karoks tiek uzvilkts mastā, lai lepni plīvotu pāri pilsētai un apliecinātu vēlmi būt saimniekiem savā zemē, brīviem un neatkarīgiem. Es esmu to notikumu pats dalībnieks. Un tās sejas, ko mēs redzam šajos fotoattēlos, es viņus daudzus pazinu. Jā, viņi bija tā laika cilvēki, viņi bija tā laika varoņi, var nebaidos teikt šo vārdu. Izaugusi vesela pauze, jā, kura ir dzimusi jau pēc atmodas un šos notikumus nezin. Jā, un vienkārši varbūt tas ir daļēji rezultāts tam, kas vispār notiek mūsu Latvijā. Kavēties atmiņās par atmodas laiku, kas notika bijušajā Krāslavas rajona teritorijā, varēja pateicoties Krāslavas vēstures un lietišķās mākslas muzeja un Dagdas novadpētniecības biedrības Patrijas sadarbībai. Šie cilvēki pēta un meklē informāciju par cilvēkiem, viņu atmiņu stāstiem un iemūžinātajiem fotomirkļiem. Padomju gados, teiksim, Dagdā nebija pētīta vēsture, ja? Un, bet tas ir arī interesantāk, jo, kā es pats saku sev, ka var sākt no baltas papīra lapas un to vēsturi veidot pašam. Bet tur, protams, vajag uzmanīties, jo ar dažādiem cilvēkiem runājot, katrs stāsta savādāk tos faktus un tur vajag tādu zelta vidusceļu atrast. Tas bija laiks, kad mēs nedomājām par sevi. Tā bija vienotības sajūta un vēlme Latvijai atgūt neatkarību. Prieks par to, ka vēlamais izdevās. Cik daudz pūļu tas prasīja, to zina vien tā laika aktīvisti. Mums visu laiku, un tā es prasti runāju, bildēja. Smadzenes tā bildēja, ka šodien viņas jau nav atlabušas. Un, ka izskatīja tos mūsu parties brīdēs izslēgtums vai ne, mēs bijām gatavi uz Sibīriju. Es zināju, ka ja kaut kas, tad noteikti Sibīrija vismaz ir neizbeigama, un tur aiz restiem nerunājot par tā visām izdarībām. Tā kā tik vienkārši tās lietas nemaz nebija, bet katrā ziņā piedalījos. Tā laika atmodas dalībniekiem raugoties, kas notiek mūsdienās, ir nedaudz skumi, tāpēc izstādes atklāšanas laikā rosījās sarunas par iedzīvotāju nostāju šodien. Šodien ir tas pats labi jautājums, valodas jautājums. Tā jau pašā stāvoklī burtiski, kā bija 88. gadā, tā šodien. Jo kam cik nobalsojam mēs pret Latvijas neatkarību, tikpat nobalsojam mēs pret latviešu valodu tagad referendumu. Es varētu runāt arī krievu valoda, mazliet impulski varbūt, manas mammas valoda. Bet varbūt šoreiz jārunā latviešu valoda pēc pēdējiem notikumiem. Mums joprojām jāpārliecina visus, ka valodai, un tikai vienai valodai jābūt valsts valodai mūsu republikā, jo kauns atzīt, kauns pat runāt, ka es nezinu, es nevaru. Es negribu. Mēs varētu būt vecie veterāni, kādreiz tiekoties ar jaunajiem, varbūt, ka izdodās tikties kādreiz ar tiem pašiem partiju vadītājiem vai ministriem, viņiem dot priekšlikumus, ko vajadzētu darīt. Bet es domāju, ka laika nevajag to tērēt vēl pitāt. Izstāde par atmodas laiku Krāslavas rajonā vēl tiek papildināta. Tiek atrastas jaunas fotogrāfijas un liecības, kas tiks saglabātas vēstures apzināšanā un veidošanā. Viens ir skaidrs, jaunākajai paaudzei ir jāzina, kā pirms vairāk nekā 20 gadiem Latvija kļūpa par pastāvīgu valsti. Atcerēsimies, ka Krievs, Polis, Ebrejs un Vācietis to iemīlēs tikai caur mani un tevi. Tad netaupīsim sevi, celsim godā sava tēva un mātes valodu, vienmēr un visur, jo tā nerunā nekur citur, tikai šeit, Daugavas krastā, valstī, ar sarkanu valsts sarkanu karogu mastā, kur iz senis dzīvo latviešu tauta. Šodien ar ērkšķu vainagu skauta, asu un cīvi.